Re, viss ēters ir te! Mēs sevi uzskatām par brālību. Cilvēki ir dažādi, bet viņus vieno laba humora izjūta. Tā Rīgas Tehniskās universitātes kora Gaudeamus vīrus raksturo diriģents Ivars Cinkus. Kora jubilējai veltīto koncertu Rīgas Svētā Pētera baznīcā Gaudeamus Lauras sākums ieskandināja tā dibinātāji, diriģenta un komponista Edgara Račevska īpaši šim korim sacerētā dziesma Jausma. Kors Gaudeamus dibināts pirms 63 gadiem. Dažus gadus atpakaļ iecerētais kora jubilejas koncerts pandēmijas dēļ ticis pārcelts divas reizes. Koncertā bija iespēja dzirdēt divus pirmatskaņojumus. Mēs mēģinām darīt kaut kādas lietas radošas, kas ir varbūt grūtāks nekā tādā, kā saka, mainstreamā latviešu vīru kora. Tradicionālā repertuārā. Šī ir viena no grūtākajām programmām, ko mēs esam pēdējos gados dziedājuši. Tā ir tikai mūsdienu mūzika. Līdz šim reti īstenotai izpildītāju kombinācijai, kur uz vienas partitūras palets apvienotas vīru, koru, balsu un čēles skanējumu nokrāsas, jaundarbas sacerējuši komponisti Uģis Prauliņš un Austrālijā dzīvojošā latviešu izcelsmes komponiste Sandra Birze. Es ļoti cienu Gaudeamus kā kori, es ļoti cienu Ivaru Cinkus kā mūziķi, kā brīnišķīgu mākslinieku, un no kura es varu brīnišķīgi sastrādāties un no kura es varu daudz mācīties. Arī jauktā kora sonora pirmsākumi rodami diriģenta Edgara Račevska radīšanas priekā. Kora 35. Jubilejas koncertu ievadīja dibinātāji īpaši šim korim sacerēta dziesma. Koncertā izskanēja skaņdarbi no kora pēdējo 5 gadu koncertu programmām, kā arī dziesmas no nākamgad gaidāmo dziesmu svētku repertuāra. Mēs cenšamies tomēr tās Račevska iedibinātās tradīcijas turpināt un saglabāt, un nu, tā es varētu atbildēt. Bet jā, protams, ir katru gadu ir jauni dziedātāji nāk klāt, un tas sastāvs jau mainās, bet nu, neskatoties uz visu, tomēr nu, mēs tāds kodoliņš esam. Man liekas, ka tētis ļoti priecātos par to, ka cilvēki grib dziedāt, un viņi to dara. Un, protams, gan Gaudeamus, gan Sonore, es uzskatu, ka viņi ir lielākās lokomotīvas tieši amatieru koru šajā visā plejādē. Abu kūru sveicējiem pievienojās arī Līga Gaigala un Edgars Bitte, Latvijas televīzija.